Šī pasaule kā durvis vaļā, mēs visi stāvam caur vējos, un jūra nevienādi saļā, tik viegla aiziet mākoņos. Es esmu mīlējis šo dienu, es esmu mīlējis šo dienu, es esmu mīlējis. Un nevajag man vairs nekā. Sveicināt, dārgie Latvijas Tautas kanāla skatītāji! Mani sauc Kaspars Pūdniks, un jūs skatieties dzīvās sarunas. Prieks jūs redzēt, pavasaris rit pilnās parā, putni jau ir atgriezušies, kūli ir pārstājuši dedzināt, un ir laiks kārtējām dzīvām sarunām ar ļoti interesantu viesi. Šodien pie manis ciemos ir Latvijas neatkarīgās mūzikas producentu grupas dibinātājs, vadītājs Mārtiņš Matisons. Sveiks! Čau, Kaspar, čau, čau! Prieks pie jums būt ciemos. Jā, nu, es domāju, paprunāsim šodien par mūziku, par visu, ne? Jā, skatītājiem varu pačukstēt, ka Mārtiņš pēc dabas ir ļoti atvērts, sirsnīgs, jauks, mīļš, uzņēmīgs, atbildīgs. Boj, cik labi vārdi! Es jau sāku sakāt. Un pat, ja viņš dažreiz kaut ko izdara ne tā, viņš vienmēr to zini. jā, un apzinās savu ainu, jā, un cenšās laboties. Un cenšās laboties, tas ir arī. Lai iepazīstinātu skatītājus mazliet ar tevi, mēs ar tevi esam pazīstami diezgan ilgi jau. Jā, šeit tik 10 gadi jau vairāk. Vai, pat no reka laiks skrien. Vairāk, man šeit jau gadi varētu būt pat 17. O, ok, jā. Jā, bet par, jā, to, mēs, par jā. To mēs redzam laikā. Labi. Nu, lūk, mazliet par tavu bērnību. Kur tu audzi, tā ir pilsētas vide, lauku vide, un kā tu nonāci līdz mūzikai? Kādēļ neizvēlies kādu citu profesiju? Nu, zini, es esmu tipisks Rīgas bērns. piedzimu, te patās, kā jau lielākā daļa Rīgas dzimt dibnamā, ja mēs tikt no paša sākuma. Jā. Nu jā, un mūzika visu laiku man saistīja, un patiesībā, laikam, nu tā, teiksim, ja godīgi atzīmē pirmos tos soļus, tā laikam 7. klasē, nu, kad es jau saņēmos, gājām pie mācību pārziņas, lūdzām zāli aktu, taisa visiem disenim. visa klase, protams, tika uzaicināta sākotnēji tikai viena klase, beigās jau mēs sarunām jau 8. klasē, 9. kad es mācījos, tur jau bija skolas mārogā, tad jau pēc tam izlūdzāmies 9. klasē, ko vēl neatļauj pa nakti beidzot taisīt, jā, jo agrāk atļauj līdz 9. Nu, tā kā mēs bijām pamatskola, jā, un pamatskolas, nu, bērni nevarēja tik vēlu. Bet, jā, direktors mums pat atļauj pa nakti, tad mums piekdien bija pirmā naktas ballītē, 85. vidusskola var pareklamēt, jā. Nu, tas bija tas, kas man bija pirmajā, teiksim, tie soļi ar mūziku, ar man šausmīgi patikās, jā. Bet tajā laikā, zinu, ka daudz sāk nodarboties tieši ar dīdžojušanu, līdz tam bija dzīvā mūzika, un tas bija kaut kas jauns. Kur tu ņēmi to materiālu paši par sevi? Puj, ja tagad tik vēl atmiņā jāatcerās, jo pa lielam toreiz jau nebija nekādi YouTube, jā. YouTube nebija, kur jūs klausieties mūziku? Tur jāsāk atceries. Ja nemaldos, un es baidos sajaukt, bet man šķiet, ka toreiz jau bija parādījies mapulu, un bija tāds Aldis Vilciņš, man šķiet, ka pie viņa mēs rakstījām, pārrakstījām pirmās dziesmas kaut kādu sāžēm uz diskiem jau. Bet es tagad baidos sajaukt tos gadus, vai tas bija tieši tajā 9. klasē, kad mēs to izsākām. Bet jā, pirmos diskus, un toreiz laikam tie, es atceros, baigi dārgi maksā ierakstīt tādu, ko, nu, teiksim, top dziesmu izlasīt. Jā, jo tie rakstītāji jau nebija visiem mājās. No, tas bija arī atskaņotāji mājās. Jā. Kaut kā tā, bet nē, es tagad laikam pārskaitu laikam ar priekšu. Nē, 9. klasē bija kasetes, jā. Atceros, kā šodien pārējais, tur bija visi Arvīda Mūrnieka zelta materiāls, būsim pazīstami. Tagad atcerējos, jā. Tur bija vienkārši divas kasetes, un to vienkārši arī visu mēs darījām, jā. Tā kā jā, diski bija mazliet vēlāk, jā. Bet nu nekā Aldis to noreklamēja. Tu nonāci, pēc tam tu nonāci vidusskolā noteikti, jā? Jā. Tur arī turpini savu diskoteku? Tu zini, tad jau man parādās tā kā,
jau lielāka interese, lielāka apjoma, un mēs kaut ko jau sākām par Latvijas reģioniem braukāt. Bet arī tām pašām disnītēm, vēl bez grupām, bez māksliniekiem, bet nu jau kaut kādas manas mīļās vietas, Kurmene, Madliena, kaut kur netā no Rīgas, un nu kaut kā tad jau tā kā ārpus no skolas, ja. Mm-hmm. Bet, protams, tas arī viss vēl ir tādā, kā lai saka, for fun joku līmenī, un nekādi jau tur finanses nekas tur nav, tas vienkārši labi, ja sanāk, teiksim, apmaksāt apartūru un tā, bet tas ir vairāk nu, kā hobijs, jā, nu, jo aizsert tas viss, jā, tas jau tā, teiksim, mazliet. Protams, arī skolā kaut kāds tur balīs paliek un tā, bet, nu, tad jau sakās tas otrs solis, ka kaut kur Latvijas reģionā, jā, es paņēmu. Nu, labi, nu, tu esi vidusskolu pabeidzis, tālāk noteikti tev nāk kaut kāda izvēle, nu, vismaz parasti jau vecāks saka, nu, tad iesi tur vai tur, kaut kā virzīs, nevirzīs. Tev vispār tāda doma kaut kur ir, vai, jo tajā laikā tāda profesija vai vismār tas, kā tevi šobrīd var nosaukt Latvijas mūzikas producents, ja, kurš veido koncerts, organizē koncerts, strādā ar māksliniekiem, tajā laikā tas nebija izplatīts, jo ar to nodarbojās nu, citas organizācijas, liela kaut kādas koncerta aģentūras, tāda it kā nebija populāra. Kaut kur bija iespēja tev tajā starposmā aizšmaukt citā virzienā darboties? Tu zini, nu, pa lielam tev bija taisnība, tev ir taisnība, jā, kad nebija jau, teiksim, tādi kursi, nu, toreiz sabiedriskās attiecības neizteica tik daudz, ko tagad, jā. Sabiedriskās attiecības bija labdien uz redzēkšanas, jā, nu, protams. Jā. Nu, ja godīgi, nu, jā, viss bija vairāk pašu mācības ceļā. Nu, tā kā vienkārši kaut kā es sāku ar tiem cilvēkiem iepazīties, kas ir tajā visā muzikā iekšā. Nu, tad arī sākās pirmie mazie koncertiņi, tur arī ir Mapu mākslinieki, tur Ines Eldorado un nu, teiksim tādi dažādi, kas ir. Pagaidi, atgādāsim, Ines Eldorado, tā ir tā pat, kas iedājas meitenu man blondi matu. Jā. Man patīk Čeļskaitina. Patīk Čeļskaitina, tad tur bija laikam vēl Fragments 04, ja nemaldos. Nu, bija, teiksim, tās pirmās deju grupas, ar ko mēs tad arī, nu, tā kā jau tā kā pārkāpām atkal viens solīts priekšu un jau ar grupām nedaudz sākām, ja. Nu, jā, nu tas bija arī labs laiks, un tad jau pamazām atkal, es jau tos gadus chronoloģiski nevaru precīzi pateikt, bet nu, tajā sākās kaut kāds estrādes, jā, arī. Tā, gan neskaidri tik tā prom. Man interesē tas posms. Pēc vidusskolas. Tev ir iespēja iet kaut kur strādāt, es nezinu, par elektriķi, par juristu mācīties, par ārstu, vai tas vispār netiek izskatīts, tu jau zināji, ka, lūk, tas ir tās virziens? Nē, man šķiet, ka es zināju, jo man tas ļoti patika. Lai gan, nu atkal, lai nesēju chronoloģiju, es esmu strādājis kaut kādus 10 darbus pa vidu visam, jo laiku visādi bijuši. Es esmu bijis gan taksists, es esmu bijis veikalā strādājis, es esmu bijis tipogrāfijā strādājis. Kur tik vēl ne? Tā kā nav gluži, ka es sēdēju mājās neko nedrīz, bet paralēli tam visam. Bet tur es saku, tas jau bija tā kā, nu, tas nebija tā kā tagad, kad tiešām mēs rēķinām un pelnām naudu, ja? Toreiz tas bija, tāpēc, ka patika. Varbūt tas tāpēc arī es tik dziļi tajā visu esmu arī tagad, kad, nu, tas bija kā hobijs, kas vienkārši nevarēja aizvēt to neko citu. Nu jā, bet paralēli, teiksim, naudiņa bija vajadzīga. Es pat avijas esmu dalījis šīdējā lidmašīnā, bet vilciedā arī vakars ziņas ir bijis laiks. Aha. Bet, nu, tas jau laikam bija tīņgadi, tie bija 14-15, jā, tā kā tas arī ir. Kurš tev skaitās tāds kā pirmais tavs, nu, lielākais Nē, neskajam pa priekšu. Tāds grants, tāds cilvēks, no kurā tu esi mācījies, koncertu organizēšanu, jo vienalga, lai es ejot cauri, es ļoti labi saprotu, par ko tu runā, bet lai skatītāji saprotu, tev vienalga bija kaut kam pirmais kaut kāds producents vai pirmais, kurš palīdzēja tev noorganizēt kaut ko tādu lielāku, no kur tu esi mācījies. Man teikt, tas ir kā... No jā, tas ir dzīvās sarunas. Labprāt nosaukt kādu vienu, un tas cilvēks būtu droši ļoti priecīgs, bet tāda viena nav. Nu, varbūt ir tas kopums... Nē, bet es patiešām teikšu, ka tas kaut kā ir tiešām pašam pašapmācības ceļā, ar vien vairāk ejot tālāk, ka kaut kā jau, protams, iepazinos vairāk ar nu, cilvēkiem, kas ir tajā sfērā muzikālajā, teiksim, Latvijas. Un kaut ko no viņiem jau es smēlos un mācījos. Nu, tur es nezinu, nu, teiksim, daudz cilvēku, varbūt tās viens no tādiem, kas man iepazīstināja arī ar pirmajiem ārzem māksliniekiem, ir Uldis Super, teiksim, Aerobs menedžers, bet nu tādi daudzi cilvēki, kas pamazām manā dzīvē bija, un kas, teiksim, to teiksim, manu sākotnēju aicraušanos pārvērti jau kaut kādā profesionālā nodarbošanās, bet tas, protams, notika gadu laikiem, un jā, tas nebija tā vienā dienā, bet tā pārsvarā tas bija tiešām, ko es pats arī, nu, kaut kā pats tā cīnījos, un
Man tiešām tā bija cits lieta. Un, tas, kas patīk, tad arī tu, teiksim, nu, zikā, nav, ka, teiksim, tu negribi ieslēgt kompjūteri, negribi kaut ko pamācīties. Mācījos arī, teiksim, YouTube, skatījos, teiksim, pirmos, teiksim, koncerts, kas, ko ārzem grupas stājas. Kaut kā tā pašapmācība ceļā, kā, teiksim, tas viss notiek, un arī teiksim, tās viss sabiedriskās attiecības, to es neviens man nemācīja pirms tam. Pēc tam es izgāju kursus, jā, bet tas bija sākotnē mājās, vienkārši skatījos, kurus var atrast, kā tas, kā rakstīt e-pastu, jo būs jau visu laiks bija. Mēs jau tu pats dzīvo tajā laikā, ka parādījās pirmie e-pasti, jā, pirmie mobilie telefoni, un tad vēl nezināju, kā labāk rakstīt, kā, vai tur vajag kaut kādu tur studē, vai, nu, cik. Nē, nu, klausies, ja telefonā bija tetras, tas jau bija baigi forši. Jā, un vēl jāceries to vilciņa tām oliņā. Jā, tas kapitāli. Jā. 2000. Gads, nu 90. līdz 2000. Apmēram bija ļoti daudz, sāka veidoties Latvijas mūzikas izdevniecību kompānija. Mapus, Gailītes G, Platform Records, Mikrofonu ieraksti un vēl. Tajā laikā tu arī sāc ar viņiem, nu, tā kā konkurēt, jo tie mākslinieki, kas bija zem kaut kādas izdevniecības, attiec ierakstu kompānijas, viņiem bija vieglāk izsisties nekā tiem, kas varbūt nebija. Tas bija tāds pārmaiņu laiks. Šobrīd mēs zinām, ka īsti nav vairs ne mikrofonu ieraksts, ne platformu rekords, ne Gailītes G, ne Mapu, kaut ko pašu puikas vēl. Jā, zini, ka es pat teikšu, ka tajos laikos es pat nekonkurēju, bet es no viņiem mācījos, un es vēl nebiju, nu, galīgi nevarēju, teiksim, salīdzināt viņu līmeni ar sevi. Tas bija tas laiks, kad arī es iepazinos ar grupu Device, jā, tad, nu, slavenies Marais, kas mums tagad visiem zinās kā Bermudu un Music solis, jā, un tad vēl kopā viņš bija ar Russell, jā. Nu, lūk, un tad tie bija arī kaut kādi, nu, nemaldos, nu, 10 varbūt gadi, nu, 7 noteikti. Ka mēs arī sākumā priekš prieka braukājām pa valītēm, piekdienu, sestdienu, visu Latviju. Tāpēc tu esi device managers kaut kādā? Biju toreiz, jā, nu tad tur arī gari var atsevišķi stāstīt, bet, nu, vienkārši viņi savā starpā sastrīdējās Marits ar Russell. Nu, tam bija opcija, jo es nevarēju viņus kopā nekā apvienot, vai es palieku ar vienu vai par otru. Nu, tur es izvēlējos ar Russell palikt, jā. Nu, lūk, un tad mēs izdevām viņam albumu tā, bet tajā laikā, jo tu jautāji par tām kompānijām, izdevēju kompānijām, tad vairāk man bija, es gāju, nu, teiksim, arī pirmais, kad bija Device albums, ja, nu, ar Aču strādājām, Mikrekā, ja, nu, visu, ko varējām, lūdzām no viņa reklāmu, un tur, teiksim, nu, sadarbību jau izdev jau albumu viņš, ja. Pēc tam nākamo albumu jau, kad Device vairs nebija kopā, ar Aselka bijām, ja, tad jau mēs caur Rimantu Liepiņu platformu izdevām, ja. Bet pēc tam jau parādās atkal tas viss 21. Gadsimts, kad neviens vairāk nepērk diskus, ja, kad vienkārši aiziet prom un tās kompānijas dabiskā veidā, nu, izmirst. Ja. Jā, nu parādās visi, es nezinu, droši vien arī tad parādās visi Spotify un tā tālāk, kur visi vienkārši var pavēlties, lai uplādēt. Varbūt vēl Spotify nebija, bet katrā ziņā mūzika bija pieejama internetā noteikti. Es atceros vēl pēdējo platformas rekords, Rimants Liepiņš mēģināja tādu lietu, ka pirms katras jaunās dziesmas noklausīšanās bija jānoskatās kaut kāds reklāmas klipiņš, un šādā veidā viņi centās piesaistīt sponsorus. Šādā veidā, bet tas arī, nedarbojās. Tas modāls arī bija tāds plānots, ka tur varētu, teiksim, par katru kaut kādas naudiņas iet un vēl kaut kā, teiksim, to eksistenci izvilkt, bet, nu, visiem jau bija skaidrs, agri vai vēlu. 21. Gadsimts būs tas, kas likvidēs to. Nu, tagad, teiksim, tie diski jau kāds jau izdod, un tas jau vairāk ir tās simbolis, ka tu vari ielikt skapītī. Nu, tiešām, nu, tāds liels fans, tāds ir pa piemiņu. Un tādi jau vēl ir, nu, ar labprāt, mājās ir, teiksim, diski, kurus es stāvu, lai gan es, nu, arī klausos, protams, savu kompjūteru visu mūsu diskā. Bet tas ir tīri, kā, nu, izrādot cieņu māksliniekam, jā, lai tev palikt tāds, nu, to piemiņu. Man ir Riči disks, man neambaldos. Man mājās nav. Redzi. Dargie skatītāji, ja kāda mājās ir Riču albums, pirmā vai otrā daļa, es labprāt atpirktu jums, jo es tiešām, mēs toreiz pārdējām vairākas tūkstošas, bet es... Vēdumā iekļaut komentus ar reklāmu. Zinu, jā, tas ir kā uzrakstīgs. Kurpnieks bez kurpēm, jā. Tā, ejam tālāk. Jā. Tavs pirmais lielais festivāls, vismaz tas, ko es zinu, ko tu ilgadēji pēc tam rīkos, bija Satiksimies Piebalgā. Es domāju, daudz skatītāji mūsē arī ir bijušajā festivālā un zina, kā tas sākās, un tā arī bija tāda liela uzņemšanās, jo tas tomēr ir koncerts, festivāls, igadējs ar plašu spektru dažādu pakalpojumu, gan ēdinātāji apsardzi jānodrošina, un daudz visu kaut kā. Nu, zini kā, mākslinieki daudz bija. Priekš tā laika, protams,
Festivāls likās festivāls, jā. Dotajā meklēju, protams, es cilvēku pa festivālu nenosaukt, jo ideja tur bija labi, ja 1000 cilvēki, un nu, tas mūsdienu priekš festivālu nevarētu kandidētu uz festivālu nosaukt. Bet tur viss bija vienkārši, tur bija ļoti liels entuziasts no Cēsīm, to arī labi pazīst, Egils Johansons. Jā, sveiciens, Egila. Čau, jā, tas bija Vecpiebalgas kultūras nama direktors, un viņš bija nu, šausmīgi enerģisks, un patiesībā sākotnē ideja viņa satikšanās pie Balgā. Vienkārši viņam vajadzēja kādu, tādu pašu uzņēmumu kā mani, kas varētu to sarbenzēt un uztaisīt. Un jā, ja šķiet, nu gadi arī kādi septiņu viņš laikam noturējās. Nu daudz gadus bija. Tu arī esi piedalījies, varbūt tās tu var palīdzēt. Oi, dienījās, bet, nu, es atkal baidos sajaukt. Jāskatās arhīvos. Jāskatās arhīvos, bet nu ap 10 gadiem varēja būt, jā. Plus mīnus. Man šķiet, ka 10 arī bija. Kaut kas tā, jā, mēs laikam vēl svinējam 10 gadu, jubilejas gads, jā. Un tad jau, nu jā, nu kaut kā tas man šķiet, ka laikam nevarējām dabūt sponsoru piesaist nekādu naudiņu un kaut kā, teiksim, apmaksāt visu mākslinieks tikai ar ieejas biļetēm nesanāca, tad viņš tā kā, nu, nomira dabiskā nāvē vai kāda. Bet vai nebija? Man šķiet, ļoti nepretim nākoša bija padome, kas vispār neko nevarēja. Nu, mēs zinām, kā tagad ir kultūras. Bet vai arī nebija moments, kas sākotnē, vismaz man atmiņā palicis, ka daudzi mākslinieki brauca arī savu prieka pēc piedalīties, jo patika tā kompānija, jo māksliniekiem parasti es atceros aizskatoju, bija tur gan zupuvāri, tā satikšanās vieta, un pēc tam jau sāka gandrīz visi prasīt kaut kādu ceļnaudu, visi, kas audzē to budžetu. Es piekrītu sākotnē, tas viss bija tiešām akal teiksim, tā kā satikšanās visiem draugiem, jā. Egils savu sievas kundzi tur vienmēr bija norganizējis aizmugurē, tiešām, nu, tur bija tāds, kad, nu, tu pats zini, atmosfēra bija forša, ja tur lielais zupas katls un maizītes un ēdieni un labi, ko tur lieksiem, jūs arī kāds stiprāks dzēriens. Un tas satiekās visi draugi tur un savā starpā izrunāja, kā ir gājis. Jo jā, nu mums pirmos gadus laikam bija kaut kur ap 20 māksliniekiem, 25 pa 30, jā. Dažādi, teiksim, nu pārsvarā šlāgeru muzikanti, bet arī bija, teiksim, jauniešu grupas. Nu, jā, man liekas, vienkārši tā bija tāda forša, tāds backstage aizmuguris, pareizāk, jā, tusiņš, kur satikties visiem saviem draugiem. Katrs, teiksim, gada laikā, pēc tam izstāst, nu kā tev gāja, kā tev. Kaut kā tas bija sākotnējais arī moments, kāpēc arī tas visu laikam tā uz entuziasma robežas arī mums tos gadus noturējās, jā. Bet nu tālāk jā, jau parādījās tomēr, nu, cilvēkiem vajag naudu galā. Un ja pasākumu apmeklēja 700 labie 1000 cilvēku, un tie tomēr bija salīdzinoši, nu, cenu nevarēja uzlikt lielu, gluži nebija, teiksim, galvaspilsēta vai arī, teiksim, Ventspils vai Liepāja, kur, nu, varbūt to cenu varētu neuz lielāk, tomēr tie bija lauka novadi, par ko es priecāju, jo tur arī tas noskaņojums bija vislabākais nekā, piemēram, Rīgā tādu uztaisīt, jā. Ugunskurs, neatņemam sastāvdaļa, atceries, jā. Nu, nē, nu, tas bija tiešām arī labs laiks, ko atcerēties, un arī tam bija jāiziet cauri, jā, bet, nu, protams, uz to nosaukumu festivāls, varbūt tas bišu pas kaļu tā teiks, bet, nu, toreiz, jā, mēs viņu saucām, mūziķi sajēdz, tagad es viņu nosauku tā. Nu, lūk, tad tu paralēli nodarbojies arī ar dažādu zaļumbalu rīkošanu, kā tu nonāci līdz tam, vai tas arī viens otru papildinošs un būtībā producentam viņš ziemā dara vienu, vasarā viņš dara otru un šādā veidā piepildi visu savu gadu, ja? Es domāju, ka jā, ka tas ir, nu jā, nu kā, nu vasarā tu brauc pa izstrādēm, ziemā pa kultūras, un es domāju, tu garāk pat nav ko izteikt, jo, nu jā, nu, lai teiksim visu lai būtu, jo, nu tagad, protams, mēs vairāk nebraukājām kādu pirmdienu sezonu, bet agrāk bija tāds mērķis, vēl bijām jauni un bija forši, ka katru nedēļu mums jāizņemts, negribējās nevienu tādu brīvu, ja. Un tad jā, nu mēs, man liekas, visām Latvijas grupām esam garīgi vai strādājuši, ja, jo, nu, mums jau nebija viena, teiksim, toreizīt, jā, kur mēs, nu, tā kā strādātu, reklamātu un palīdzētu viņam izcies, nu, ja nerunātu par divaisu tikai, jā. Bet toreiz mums bija dažādas, vienkārši, kultūras prasa, teiksim, tādus mākslinieks, mēs zvanām, vai mums ir brīvs, nu, kaut kā tā. Nu, tur daudz bija, nu, teiksim, nezinu, mēs arī bija viens etaps, ka braukām tikai ar vienu Jānu Krūmiņu apveceļu solistu, jā, jo, nu, pa laukiem, lauka izstrādēm bija tā, ka, nu, samaksāt visai grupā daudzi nevarēja, nu, līdz tas ir tas, ko es gribēju paprasīt. Tad nāk 7., 8., 9. Gads ekonomiskā krīze, un daudzi... 1900, kurš gads? Nē, 2007., 8., 9. Un mēs tik tālu jau tikām, jā. tad ir tā nāks tā ekonomiskā krīze, un to mēs arī sajūtīsim, arī, nu, gan kā Riči, gan daudz citu muzikantu, ka bieži sāks izvēlēties nevis dzīvo grupu, bet dīdžeju. Bieži sāks izvēlēties vienu solistu, bet nevis visu grupu, jo tas ir daudz dārgāk, jo 5 cilvēki ir jāapmaksā. Jā. Bet kā tas viss, nu, arī producentam skatoties?
tas ir labāk, sliktāk, vai tas vienkārši dabiskas pārmaiņas līdzīgi, kā mēs runājam, kas ir tas diska vispārējais? Nē, nu jāzīmē, tas ir sliktāk. Nu kā, ja tu pats uzstādījums, kad iestājās krīze un cilvēkiem nav naudas, tas nekas labs nekad nevar būt. Protams, ka būtu ideāli visiem būtu bijusi nauda un nevajadzētu aicināt vienu Jāni Krūmiņu, bet visi oficiāli vienmēr brauktu, jā. Nu, kad vienkārši pilns, pilna iestrāde, varīgi, teiksim, nav pilna iestrāde, bet tā cena ir, teiksim, nevis 10 eiro, bet 50 eiro, un ka viņi var cilvēku atļauties, jo tas būtu labāk. Tā kā tas, ka toreiz bija tas nedaudz panīkums visiem, un kad, lai turpinātos tas, nu kā lai saka, nu lai balītis turpinātu notikt, jā, daudz grupas, nu tur, nezinu, tas pats Kantors 04, viņš arī vairs nebrauc kā visa grupa, bet solists viens, un daudzi tā, teiksim, vieni paši brauc, tāpat tās, kā tu saki, aizvietoja grupas ar DJ, un bet, nu, protams, ka tas nav labi. Labi ir, ka ir naudas un kad ir viskā jābūt, kad ir pilna grupa, kad ir dzīvā mūzika, tas, protams, būtu ideālākais variants. Un bija tādi gadi, jā, bet pēc tam jau atgriezās viss atkal tā kā. Tad tu sācis organizēt tās koncertūras, kas jau ir tematiskas. Mm-hmm. Mēs zinām tādas taisītas Latgolā, jā. Tev ir vēl daudz citi koncerti, kas tiek koncertūras veidā. Latvijas kultūras namiem un estrādēm jau piedāvāt kā profesionāli produkti, kur piedalās profesionāli mākslinieki ar programmām. Tā, nu, zini, tā tas ir cita atbildība, tie ir citi. Jā. Nu, tas mums bija, tiksim, ja runājam konkrēti par taisīts Latgolē, kas bija arī viens no lielākajiem tādiem projektiem Dzintara koncertzālē, un tas mums bija tiešām ļoti neveiksmīgs laiks, jo, nu, burtiski mēs izreklamējām un sākās mūsu trakā pandēmija. Bet pirmais koncerts notika VEFā. Taisīts Latgalā? Nē, šķiet. Pirmais koncerts, no, es taču piedalījos vadīju pats. Piedalījos, okay. Zinu, ka tā viņi ir daudz, jā. Jā, Taisīts okay. Latgalā pirmais koncerts notika Vēfkultūras pilē, izpārdotā zālē, pirms tam atceros, tā bija pirmdienā. Tādēļ bija tā doma veidot. Jā, ka ar Vēfu bija pamaz, jā, jo cilvēki tiešām, mēs bijām izpārdoši laikam nedēļu pirms pirms koncerta jau izzāli, un tāpēc mēs meklējam lielākas vietas, jā, tāpēc par taisnību, kas, jā, mēs pēc tam pārgājām Dzintariem. Un tas sākās lielā bēda? Tad sākās lielā bēda, un laikam, nu jā, nu tad tu pats zini, kā tas bija, daudzi pasākumi tika atcelti, mēs turējāmies pie tā, kad pasākumam jānotiek, jo jau, nu, tomēr, laikam, kaut pusgadu bija strādāts pie viņa, bija, nu, viss zāli pārdot, jā, un reklāmā bija ieguldīts nauds, tālāk. Un mēs vienkārši, nu, ļoti cerēju, ka pēc pusgada gada tas pāris. Diemžēl mums nācās pārcelt trīs reizes ar trešo reizi, tomēr notika, bet tā bija arī pēdējā reize, ka mēs apsolījām, vairs mēs nepārcelsim. Ja, teiksim, tagad nebūs, nu tad viss, jo neviens jau nevarēja prognozēt, vai Covid vēl būs vēl vien gadu vai nebūs. Bet tad mēs arī, jo klienti jau daži sāka rakstīties, ka vajag naudu apkārt, mēs apsolījām, nu šī pēdējā reize, vai nu būs vai nebūs, augusts vai kurš tur mums nu beigās notikās. Mm-hmm. Tad, jā, mums palējāmies burtiski jūlijā, laikam sākās tie atvieglojumi un kaut kā tā, ja nemaldos. Bet, nu, restīgi, koncerts varēja notikt. Koncerts varēja notikt pilnvērtīgi, jau bez divi metri starpībām. Un koncerts bija foršs. Un jā, un mēs neatcēlām. Un tad nevien esam piemānījuši. Bet, nu jā, bet tas, protams, daudz iespēra, nu, bija dīkstāve. Nu jā, vienkārši nebija naudas. Bija jātverē iekrājumi. Tu labi, ka tāda vēl nedaudz bija, jā, jo pirms tam, nu, bet kas ir atkal pozitīvi pēc teiksim, šitās lielās sērgas, es tās sajūtu, ka mums tomēr, ne tikai mums, arī konkurentiem, kad vai cilvēki bija ļoti tā kā nogaidījušies vai kā, bet nu tā pirkspēja palika lielāka vai nogaidījuši, bet nu reāli pēc tam, pēc Covid, zāles pārdotas, arī konkurenti nesūdzās. Tagad atkal ir tas otrs variants, ka vienkārši bišķi padaudz to pasākumu. Un atkal konkrēti. Bet jā, nu teiksim, ja ir labs produkts, ja ir labi mākslinieki, nu, par zāles tiek pārdots, es tā domāju, ka jā. Jo mums jau pa vidu arī daudz, teiksim, tagad ir, nu, gan ārzem grupas, jā, gan latvieši, teiksim, latvieši mēs arī taisījām tādu saldojumu, ka pēc man dziedāt svešu dziesmu, nu, kur, protams, mums Raimona Paula himna, un tad arī tur visi, teiksim, populāri zinām mākslinieki. Daudz tādi projektiņi dažādi, un protams, arī tagad ir ārzem grupas, bet es laikam skrienu ātri pa laikam pa priekšu. Tu esi ļoti aktīvs. Es jau skatītājiem teicu, ka tu esi ļoti aktīvs un enerģisks. Un ja Mārtiņ nosēdina uz krēslu, viņam ir ļoti sarežģīti nosēdēts. Pat nezinu, Silvestra mums skaņa ir labi, jo mikrofons ir bišķiņ aizgriezies. Ir kārtībā viss, ja? Vēl ir pie vada. Jā, tas labi. Tas es domāju, varbūt tev kaut kādā brīdī strāli kaut kur sit. Ja tu... Bet tā ir, tas ir tevī, tas ir tas neizsīkstošais avots. Tu man pazīsti, jā. Un man atkal jautājums, no kurienes? No kurienes tevī šis ir iekšā? A, tu zini, tas... man laikam... Tu no rīt piecelies un bam! Man mamma ir tāda hiperenerģiska, man liekas, jā. Un viņu vēl nepavēlta sauc arī tagad par super omu, viņu vēl pirms 5 gadiem.
tad viņai laikam bija 70 gadi, viņa jau droši lēkāja uz batuta, jā. Nopietši. Jā, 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 jā. Tā kā tas varētu būt no mātes man visiekšā iespējams. Nu jā, nu tā kaut kā tā jā. Pirms mēs ķeramies klāt jau lielākiem koncertiem, tribūču šoviem, kurus tu vedīsi iekšā Latvijā, un raidījuma beigas arī atklāsim, kur notiks kārtējais jau augustā. Bet mūzikas virtuve kā tāda Latvijā vispār šī tava darbības laikā, tu esi visas laiku stāvējis klāt cauri, tu daudz ko zini. Mūzikas kvalitāte, tavuprāt, ir augusi kopējā? Vai viņa tomēr degradē, samazinās? Nē, es domāju, ka noteikti augusi, jo, nu kā, un viņa, un, teiksim, ja to jautājumu tu man uzdos pēc 10 gadiem, es atbilšu, ka viņa ir akal augusi, jo nekas jau nestāv uz vietas, nu, priekš parādās visādākas novigācijas, un, protams, it kā viss saka, ka viss vecais ir, nevis jaunais aizmirst vecais, it kā ir tas, nu, kad tu, ir tas, cik tās notas ir tik ir, ja? Bet, nē, nu, parādās tomēr, dažādos žanros, kaut kādas jaunas inovācijas. Es domāju, nestāv uz vietas, un arī to var just, teiksim. Es klausos arī dažādas, teiksim, tagad ārzemju, ir īpaši, teiksim, tagad pārgāju uz reggae muziku, nu, par to arī pēc tam, droši vien, jo kāpēc es to darīju, un tur es redzu, nu, tādas novitātes, ja, tur, nu, tas nebija agrāk, jā. Reggae ir pilnīgi mainījies, teiksim, tagad, un arī var teikt, ka viss tas pats vecais, bet, nu, tur, teiksim, ar saviem visiem tiem knifiņiem, viņš ir daudz klausāmāks palicis, daudz baudāmāks. Nu, bet tev arī kā producentam, kurš zaļam balss, tas vārds apkalpo. Nu, jā, agrāk bija, tomēr varēja izvēlēties tās grupas, jā, tur, gan tur no 4 apēc ceļš, ka lauku muzikanti, zeļi, un bija, un tagad dāko te jau vēl. Jaunie vietā, tu tādas grupas var uzreiz nosaukt kaut kādas sešas, kuras tiešām ir kā ap, ja? Tā man jau šķiet, ka viņu nav. Mēs toreiz, kad taisīji, kad tu taisīji Latvijas Lagra kanālam jubilējas koncertu VFA, tad mēs zālē sēžot, skatāmies, ka, nu, vecie puiks. Tu domā, vai notiek paaudžu maiņa, ja? Rumbas kvartets, jā, jā. Un viss! Jā, vai notiek paaudžu maiņa, viņa notiek, bet notiek lēni. Nu, es, jā, tad gribēju pat, lai es liet 5 grupas nosaukt, tādas jaunas, kas ir tā, nu... Nē, nu ir jau, nu, kniede. Mākoņas tūmē, zelta kniede, nu, kaut kādi jau ir tie, kas tur... Divus laikam tikai, tur citi ir. Jā, nu, neviens jau negrib veterāns atdot savu ilgi izcīnīto vietu, un tomēr viņiem albumi daudzi, un cilvēkiem patīk, nu, Zemenes un Kaija un tā tālāk, viņiem varbūt tās, nu, grūti pārspēt tagad šitās te hitas, protams, bet, nu, paaudži, jā, tā nomaiņa notiek lēni, jā, diezgan varētu ātrāk. Varētu ātrāk mainīties. Jā. Nu, jau. Jā. Jo kas, dažiem jau no veciem vajadzētu arī atpūsties. Kas tevi spārno sākt producēt tādus, nu, lielus koncertus arēnā Rīgā, Dzintara koncertu zālē, ja? Tur tomēr arī vajag tādu spēku, vai viens, kā tu viens to vispār varēji, vai tev tomēr aizmugurē kāda komanda, kas tev bija izaugusi līdz tam brīdim? Nē, nē, nu, tagad pēdējos gadus, protams, viens es vairs nevarētu, mums ir komanda, labi, es teiksim, esmu tas ģenerators, kas izdomā domu, ideju un tā, bet jā, mums ir, nu, nav liela, bet komandā man ir direktors, kas finanses kārto, mums ir super meitene, kas zina visu par PR. Tātad, nu, gan Facebooki, gan visi Twitter, gan pārējie, teiksim, sociālā tīkli. Mums ir fantastisks dizainers, bez kuras arī nevarat iztikt, jo reizēm, kad es kad stāstu to, ko man vajag, es pēc tā, nu, labs domāju, nu, kā viņš vispār saprat, es pats tas uzrakstīju, jo tu nevar tik vienkārši izstāstīt, ja tipaši rakstot to, ka tev vajag tur nogriezt to, pielikt to, tur tas beigās, tas mazāk. Viņš uztars pirmā, no pirmā vārda, tas ir ļoti svarīgi, nu, strādāt tādu. Es atceros, ka mēs savu laiku, kad ar tevi mazliet darbojāmies, bija tā problēma, ka nepārtraukt atsūtu afišu, nu, nav tas, un tu stāst, un atkal nav tas. Līdz tu esi tomēr atradis beidzot to, kurš saprot, ko vajag. Jā, jā, un tas ilgāja, jo dizaini mainīšu tā. Nu, ar viņu laikam jau strādājam, jau 5 gadi. Un tad respektīvi tas, jā. Un arī visiem pāriem, kurus teikt, nu, mums ir arī, protams, Vitiņa, kas ir administrātori, kas savukārt saliek laikus, mēģinājumu un grupas no Latvijas Radio 2, jā. Vita Prikula, jā. Es savu laiku pie viņas gāju uz raidījumiem. Raidījums saucās, laikam, muzikanta dziesma. Jā, bija tāds. Nu, tad vēl ir komandā, vēl ir meitene pa finansēm. Labi, to es tagad baigi nereklamēšu, bet, nu, pa lieliem ir, jā, nu, ir kaut kādas dostabas vietas komanda. Kas tev deva
apziņu spēku. Nē, kas dod, vēl joprojām nevis deva. Ne, nu, es jau tikai lielie ceļi vēl priekšā, lielie plāni priekšā. Tas viss, kas bijis, ir nu, pamazām jau tā kā forši. Nu, kurš ir pirmais tas lielais mākslinieks, ko tu no ārpuses uzaicini? Nu, man šķiet Ričards Klaidermans tomēr, jo pirmkārt tas koncerts viss bija izpārdots atkal labu laiku iepriekš, Dzintara koncertzāle pagājušajā gadā. Ja. Es skatos šogad atkal viņš būs Latvijā, bet to neorganizējam mēs, bet es noteikti aiziešu apskatīties, kā konkurenti to dara, jo mums bija fantastisks šovs, bija nu, tiešām nu, ar visiem ekrāniem. Jā, es gribēju redzēt, cik tagad nopirkas biļetes cilvēki uz konkurentu viņa to izrādi, mm-hmm. ja, jo pa lielām es būtu baidies divus gadus pēc kārtas vest vienā tajā pašā vietā. Nu, tomēr Latvija nav tik liela, lai nu, tā kā 2400 cilvēki Dzintara koncertzālē, lai divus gadus nu, savākt pilnu, bet tas man būs interesanti apstīties, kā viņam viens. Un, protams, es ceru, ka veiksies. Man es tikai jaunprāt netar. Tas, laikam, būtu tāds pirmais lielākais, bet nu, tad jau sakoja akal, nu, daudz jau tagad, tie pasākumi tik daudz, ka grūti pateikt, nu, arēna Rīga, The Best of 90s, kur bija akal, jāsaka, manam mīļākā bērnības dziedātāja grupai, Sub Bass un Dženija, jo, ka es biju maziņš, es braucu pat uz lidostu, nu, man tiešām bija 12 gadu, laikam, autogrāfiem pakaļ. Pirmoreiz bija Latvijā, laikam, SVH stadionā, rādio atklāšanā, man liekas, SVH skans cilā bija ballīte, un jā, un es braucu uz lidostu, un prasīja autogrāfs, un tagad es varu uztaisīt un satikt viņu klātienē. Nu, kaut kā tāds foršs patīk arī tas momentiņš, ja, kad piepildās sapņi, kas man agrāk likās nu, nereāli tāli. Nu, nu, interesanti galvenais. Es zinu, ka tu esi arī organizējis Bonnie M. Tas laikam tribūt. Ir, man liekas, tas oficiālais pārstāvs Latvijā, jo viņiem ir bijuši Latvijā 20 vismaz koncerti, es vienu dienu skaitīju un pie 20 pārāvus. Nu, laikam visur Saldus, Valmiera, Daugavpils Rīgā reizes piecas, Rēzeknē, Alūksnē, Talsī, nu, respektīvi, jo Bonnie M patīk visiem. Un tagad tev citu atkal būs maza reklāmiņā, Gulbenes pilsētas svētkos 27. jūlijā. Arī būs šovs ar viņiem. Jā. Pilsētas vēkos, tā kā arī. Jā, jā viņiem ļoti, ļoti patīkam strādāt, jo nu jā, kongresnams laikam bija pirmais koncerts tāds ar viņiem. Lielākais Rīgas kongresnams, jā. Bet tas viss notiek ar dzīvās grupas pavadījumu, jā? Jā, protams. Nu, nav bijuši... tā, ka ieslēdz fonogrammu un nē, tad nē, tur... Nē, es teikšu godīgi, lai ir bijuši arī tādi gadījumi, jo, piemēram, bija kaut privātie pasākumi, jā, privātie tie skaidrs. Jā, nu, bet arī Rīgas satiksme, nu, toreiz ikā viņi varētu atļauties vairāk naudiņas, piedodiet lūdzu Rīgas satiksme, bet viņi tomēr izvēlēs variantu minus viens. Rīgas satiksmē baigās problēmas šobrīd. Jā, es zinu. Bet viņi izvēlēs tādu variantiņu minus viens, un tad tikai tad, vai ko nozīmē minus viens, lai skatītāji saprastu, tas ir tad balsi dzīvajā un ieraksts ir fonogramā, bet arī tas nav labi. Pasvarā, jā, nu, teiksim, noteikti pilsētas varos tikai dzīvo pavadījumu, dzīvo grupu, Light Music Band pārsvarā no Rīgas, jo mēs ņemam Rīgas muzikantus vienkārši pirms katra koncerta, ir mēģinājums un tā. Nu, viņi jau tagad daudzi spēlēšu viņiem, tā kā tās dziesmas viņiem jau ir, nu, zināms, tā kā viss. Jā. Tagad tev jāgatavojas ir pasaules tūra, ja būs programmu iemācīt, atstrādāta. Noteikti, noteikti. Nē, nu bija plāns arī pa Igauniju Lietuvu, jā, bet... Jā, bet, starp jā. Citu, tu ieminējies pa Lietuvu un Igauniju. Mm-hmm. Es zinu, ka Latvijā no Lietuvas ir ļoti daudz producenti, kas brauc šeit un vēd dažādas mm-hmm. produktus. Mēs arī paši piedalējāmies Džigāna mūzikas baro mm-hmm. mūzikla un Džigāna mūzikas princese, ko rādīja gan Lietuvā, gan Igaunijā, gan Latvijā. Kāda ir tava attieksme pret to, ka viņi brauc iekšā, jo atšķirībā pret Latvijas producentiem viņiem nav jāmaksā autortiesības un viņiem arī nodoklis neesot attiecīgi kultūrai. Viņi jā. Jau uz tā vinnē, jā. Nu tā kā izkonkurentē. Jā, jā, nodokļa bāze tur ir daudz izdevīgāka un labāka, un kas ir vēl labāk, viņiem ir pirtspēja lielāka. Ja runāju tieši pigaunījumā šķiet, ka nu, tur arī tās biļešu cenas ir nu, stipri konkrēti spējīgākas nekā Latvijā. Ja. Tas vien ir forši, un mums arī bija plāns, bet es teikšu, ka es atkal nokavējā. Jo mēs gribējām tieši uz Igauniju vest to pašu mūsu izklamāto Bonnie M, bet jau konkurenti paspēja, bez man būs uzreģies, jā, un viņi jau būs, tā kā divreiz vest uz vienu valsti vienā gadā negribam, bet bija tāds plāns, jā, jo, nu jā, tas ir tuvāk, tuvāk Eiropa, nezinu, kas būs pēc 10 gadiem, varbūt tās būs jau kaut kur ir tālāk, bet, nu, bija, pa Igauniju bija, jā. Bet vai nav doma bijis arī kāds latviešu mākslinieks uz to pašu lietu vairāk, jo man jau šķiet, ka Igauņu bišķiņu mentalitātē un tajā mūzikas galmē mazliet atšķirās. No tiem pašiem lietuviešiem. Lietuvieši mums ir tuvāk mazliet. Jā, nu es nezinu, glūži vai teiksim, nu jautājums tāds, ja tagad mēs no Lietuvas atveram kāds lietuviešu mākslinieks uz Latviju, cik daudz lietuviešu grupas tu var nosaukt, uz kurām tu gribētu nopirkt biļeti? Tas pats arī atbildi ir par latviešu grupām Lietuvā.
Nu, es nezinu, tagad varbūt tās par Laimu Vaikulu vai tur, nu, Laura Reiniku. Jā, kas tur skrien visu laiku. Nu, Samantīna vēl tur. Jā, ir kaut kāda, nu, īstenībā ir kaut kāda, jā, bet, nu, vidēji, teiksim, latviešu grupu, nu, Igaunijā aizvest, nu, jā. Tas ir atbildi, jā, nu, viņi vienkārši, vai viņi būtu konkrēti spēki, vai viņi kāds pirktu biļetes par tādu naudiņu, jā. Tu saki, jums iekšējā konkurence producentiem attiecīgi dabūt pirmajam to mākslinieku. Kādi ir kritēriji, kā jūs viņus sadalāt, vai te arī tāda, nu, kurš pirmais, kurš jūt situāciju vai mākslinieku popularitātei brīdī, jo neslēpsim, lai pārdot mākslinieku, viņam ir jābūt kaut kāda atpazīstamībai un jābūt ir, kurš grib pirkt uz viņu biļetes. Mākslinieks, kur negrib, attiecīgi, tu viņu nepārdos, pat varbūt ja viņš ir ļoti zināmu vārdu. Jā, nu zin, kā man šī Latvijas starpā tad konkurence tikpat kā nav. Mēs esam pārāk mazi. Cik jūs esat? Nu, es nezinu, ir jau tādi, kas ir glūži vēl zinā, bet, nu, teiksim, tie lielie spēlētāji, man liekas, ir kaut kādi 20, varbūt, bet tas jau ir maksimums pilnīgākais, jā. Un plus, mīnus, ja ne visus, tad lielāko daļu mēs zinām viens otru starpā, un kā jūs saskaņojat? Vai ir kaut kāds saskaņošanu? Es esmu dzirdējis tādu rīvēšanos, ka kur tu lieni, es jau tur paņēmi lakšadienu ar koncerts, un tu tagad tu bāzies ar savējo. Jā, labi, neatklājot organizators, bet es varu pateikt vienu faktu, kas bija smieklīgs pie maniem kolēģiem. Viens kolēģis gribēja taisīt Tomas Anders arēnā Rīga, un nākamā nedēļā cits kolēģis Dītara Boleļu. Un jau datus bija zināms, un tad divu dēļu atšķirībā man ir tokik tikai divos sastāvos. Divos sastāvos. Kā beidzās tas stāsts, es vēl nepajautāju kolēģiem, jā, bet tas ir viens piemērs, jā, kad, nu, varbūt ne visi gluži tiek saskaņots, jā, jo, nu, pilnīgi muļķīgi, ka tā, jā, tas bija pārējā. Bet tā pārsvarā, nu kā, nu es nezinu, katrs jau, nu neviens jau nelīdīs tā speciāli, ja, teiksim, tiek palaists pasākums tirdzniecībā, un tas parasti palaists jau, nu, vismaz pusi gadu, nu, katrā ziņā draugi, producenti jau skatās, visi, teiksim, tās kolēģi lielākās. Cenšās ievērot mazliet. Jā, nu nav pat jēgas viņiem taisīt otru papildus pasākumu ar to pašu mākslinieku, vienkārši tas būtu muļķīgi, viņi sev atņemtu naudu un kolēģiem. Nu nē, tā nedara. Tā speciālai kāds, nu tur nezinu, tur kādam jāpāriet ceļš vai kaut ko ļauni aizdara, bet es domāju, ka tā Latvijā nē. Tu aizkadrā minēji, ka Latvijā šobrīd ir pārprodukcija ar dažādiem koncertiem. Mums tā pirktspēja un arī skatītājs skaits krītās gan demogrāfijas, gan cito emigrācijas dēļ. Kā šādos apstākļos, vai ir kaut kāds, tavuprāt, es nezinu, zināms mehānisms, kas to regulē? Nu, ka ir bišķi pa daudz puikas tagad, jūs vairs nestrādājat par producentiem, mums tagad vajag nevis 20, bet 5. Vai atkal tas vecais izdzīvo stiprākais un labākais? Nē, nu noteikti nevajag nekādus likumus, mums cenzūra kādreiz jau bija un tas nav vajadzīgs. Protams, tirgus likums, taisiet, ka to ir 100, nu vienkārši izdzīvos tie, nu, uz ko, ar ko cilvēki maksās ar savu maciņu, ja? Nu, ja viņiem patīk grupa, ja viņiem patīk izrādījumi, patīk šī šovs vai muzikals, lai kas tad būtu, nu, viņi nopēr biļeti, ar to viņi parāda, ka viņiem patīk. Nu, ja viņi, teiksim, uz to citu mūziku X neies un tukša zāle, nu, tad vienkārši tie producenti, kas taisa to citu mūziku, viņi vienkārši automātiski ir, netaisīs vairāk tādas, nu, sliktas kvalitātes, nu, produktu. Jā, nu, tas ir ļoti svarīgi. Bet tā, teiksim, likt tagad, nē, davai, tagad būs mazāk, nu, nē, nu, to pat nevar izdarīt, nu. Un tagad man tev jautājums ar Silvestru, mums divatā jautājums arī no skatītājiem. Bieži skan jautājums, nu, kad tad beidzot jūs uztaisīsiet koncertu un kur un kā. Un tad mēs skatītājiem sakam, ka tas kaut ko maksā. Un tagad es gribu, lai tu kā producents skatītājiem mūs pastāst, cik vidēji, nu, tāds koncertu uztaisīt, VF kultūras pilī, cik ir jāiegulda, pat neko nenopelnot, vienkārši pa nulēm, cik ir jāiegulda, lai koncerts varētu notikt pats pa sev. Oi, tu mazliet viņi tagad tādu komerci informāciju, vēl es atklāju, jo pa lielam ir tā, ka... Es teicu vidēji apmēram. Jā, ne, vienkārši ir ļoti dažādi projekti, nu, ir, teiksim, mazāki, lielāki, ir teātris, ir teiksim, vairākas grupas, ir viens grupas koncerts. Tā ir grūti pateikt, bet... Nu, zāle maksā. Nu, okei, okay, par to nav noslēpums, nu vidēji, nu tas jau ir pat publiski mājaslapā redzams, vidēji tur ir nu aptuveni 2000 eiro, lai nu ar visu mēģinājumu, ar lai vispār varētu uzkāpt uz skatuves. Nu jā, nu pat bez skatītājiem. Vienkārši nu, uzkāpt uz skatuves. Nu bet jāmaksā pa telpā, vai ne? Jā, protams. Bet starp citu reģionos ļoti ir atšķirīga šī situācija. Tu Ludzā tādu pašu foršu zāli izmontēt, jā, un tu var dabūt pat 10 reizes zemāk cenu nekā Liepājas Dzintar. Kā jā, tu domā, kā šis ietekmē vispār koncertu? Es baidos, ka zālē nav tik daudz sēdvietas. Nu, nerunāsim par to. Tas jau ir svarīgs moments, kā tā cena, teiksim, pieaug, jo organizatori jau pārsvarā izdala, teiksim, savu tāmi.
Un tad ir produkts, kuru mēs organizējam. Mēs paņemam video biļešu cenu, sadalām ar zāles krēsliem. Nu, es pārsvarā daru tā, ka es paņemu apmeklētību 70%, nu, tā lai. Būs 100, būs labi, jā. Un tad aptuveni, teiksim, var saplānot to tām, to budžetu, cik, teiksim, tā naudiņa kopā varētu būt. Nu, tas parasti arī nostrādā. Jā, es skatos, ka tu negribi atklāt informāciju par skatītājiem. Jā, tad es vadu. Tad ir zāles īre. Jā. Tad noteikti ir ieguldījums reklāmā. Kas un ir reklāma arī? Ir liels sastāv. Reklāma liels, jo lielāks projekts, protams, jo vairāk finanses, jā. Bet, nu, tas ir tiešām atkarīgs no... Ja tu nesaki, ja tā ir viena grupa un viens, teiksim, mākslinieks, tad tur tā reklāma mazāk. Citreiz ir tā, kad nostrādā pats pa sevi. Kad vienkārši tas produkts ir tik interesants. Nu, kad vienkārši tu redzi, ka, teiksim, Facebookā vienkārši cilvēki dalās paši, pat bez tiem saucamiem maksas būstiem, ja citreiz tā ir bijis. Ja. Nu, līdzīgi, kā ir kaut kā tematiska, teiksim, Ziemassvētu koncertu, pat nevajag nekādu baigo reklāmu, cilvēki kaut kur ir gatavi iet. Nu, teiksim, kā piemērs, es varu pateikt, kāpēc man dziedāt svešu dziesmu, ieraksts no Lietuvas kultūras pils, ja. Mēs ielikām tad pašreklāmu, kad RTV šo koncertu varēs redzēt. Un tur aizgāja tāds vilnis, 60 tūkstoši dalījās, un es domāju, citreiz mēs pie kaut kādiem 10-20 tūkstošiem maksas būstiem nevaram dabūt to rezultātu kopā velti. Ja vienkārši cilvēkam patīk tas produkts, jā, vienkārši viņš dalās tālāk, viņa draugi dalās tālāk, un mēs apsamies to rezultātu, nu, come on, tiešām patīk. Un tad nekal prieks, kad par padarīto darbu, jā. Nu, redz, atgriežamies atpakaļ, jā. Tātad reklāma. Tad viena ļoti svarīga sastāvdaļa, par ko arī daudz producentu un mūziķi runā, ir biļešu tirdzniecība. Un te ir mums ir divi lieli spēlētāji, tas ir biļešu servis un biļešu paradīze. Un tagad es zinu, ka daudzas grupas, cieši lielās, pašas tirgo savas, ir kāpējot to visu. Jā. Nu, kā šis? Tu savas biļetes vēl netirgo, tu izmantā ķēdi? Nē, mēs tomēr esam, nu, kā lai es saku, visus gadus strādājuši ar biļešu servisu. Nu, sākotnē pat īstenībā ar paradīzi, bet okay, nu, tas bija viens mirklis, jo nav ko slēpt, man radiniece sāka strādāt biļešu servisā, un tā ir dabīgi, kad viņi kā radiniece uzaicināja mani savus pasākumus pie viņiem. Tagad viņi tur nestrādā, mazais lai auk, bet labi, okay. Vienkārši man ir vieglāk, mums ir vieglāk zinot viņus, viņiem ir savu datu bāze, respektīvi klientiem, kas vienkārši meklē pasākumus iet skatīties biļešu servisā. Protams, ja tādi, es arī saprotu, teiksim, prātu vētumu Donu un kā, kāpēc viņi tirgo, teiksim, caur savām platformām, jo, nu, teiksim, tas apmērs cilvēku skaits un nu, finanšu līdzekļi, ja, ir tik liela, ka viņi varbūt negrib vienkārši dalīties. Nu, jo tas procents ir savi 7 vai pat nu, procentu apmēram, ne? Plus mīnus arī nevar precīzi teikt, nedrīkstu, ja, bet, nu, kā kuram tur organizatoram, ja. Bet, nu, aptuveni tev taisnība plus mīnus, tas tā varētu būt, un jā. Un līdz ar to tādi lielāki spēlētāji, nu, iespējams kādreiz arī mums būs jāpārēc, pagaidām mums ļoti apmierinā, jo, nu jā, nu paļā visi forši, visi ļoti, ļoti viegli pārskatāmi, ir labas statistika, es tagad reklamēju biļešu servisu, atceries biļešu servisu, man būs banarīšs pa vēl pašu reklāmu, tad ir ļoti pārskatāma visa atskaite. Es vienkārši skatos tevi, saprotu, ko tu dari, un tas ir ļoti, ļoti pareizi, un es, kad producēju un organizēju savus koncertus, daru toši pašu, un Latvijas Tautas kanāla skatītāji, producentam atradoties jebkurā televīzijā, rādio, ir jāpaspēj izstāstīt visu, kur, kas, kad, cik, tas ir būtiskākais. Jā. Pēc tam parunāsim par kafiju un kartupeļiem, ja? un vēlams vairākas reizes uzsvērt to visu, un paldies mūsu sponsoram, nu vai savai. Vēl viena liela sastāvdaļa ir autora tiesības, aka laipa, kas sēž virsū visiem, neatkarīgi no tā. Es zinu, ka mēs ar tevi arī, kad darbojamies, dažreiz ir tā jāzažmies zobi, par ko? Ja? Nē, nu, šis būtu atkal garš temas uz ilgu laiku. Nodokļus mēs maksājam, sāksim ar to un ar to varbūt beigsim. Kā aka sadala to? Tas jau, tas tiešām garāks. Tas ir nenormāli garš stāsts. Tas ir garš stāsts, un ne visi, vienkārši var pateikt, ne visi mākslinieki ar to ir apmierināti, bet katrā ziņā mēs nemānamies, un cik mums ir tajā cālē, mēs samaksājam. Nu, tā kā, jā, mēs, jā. Nākošā pozīcija ir attiecīgi skaņošana, gaismošana, skaņa, gaisma. Ja ir autonomas vietas, tas ir viens, bet ja tajā jāņem ir... Jā. No ārpuses pakomās es atkal jau sadārdzinu koncertu. Nu, protams, nu, teiksim, kāpēc man ļoti patīk VF kultūras pilī organizēt, un laikam tur es esmu kāds jau nu, 15 pasākumus taisījis. Pirmkārt ir blakus mājām, ar kājām aizē, un otrkārt skaņa un gaisma uz vietas. Un patiesībā diezgan laba kvalitāte un sakarīgi skaņotāji. Nu, tas ir bonus, jo tas tā kā, nu, bez, teiksim, specifiskām lietām, kā tur kombi un tā tālā bungas, tas ir kā, teiksim, tajā
īres cenā jau, ja? Kas ir ļoti atvieglo. Protams, dzintaru koncertzālē skaņa gaisma ir jāvad, jāmeklē un uz katru pasākumu ir atsevišķi mums. Mēs citreiz mēģinām, teiksim, pielāgoties organizatoram, kas taisa varbūt tās dienu iepriekš vai dienu pēc tam. Šitā kooperēties, lai būtu lētāk, jo viņa atbrauc, nu, viņam nav divreiz jāuzstādās, jā. Viņš ir uzlicis. Viņš ir uzlicis, jā, un tas līdz ar to varētu būt lētāk. Mēs tagad arī par... Šitā baigi labā lieta. 21. augustu. Jā, mēģināsim kaut ko atrisināt. Par 21. augustu vēl parunāsim. Kaspars neatļauj līdz rēdījuma beigā. Nu, labi. Un ir vēl viena liela sastāvdaļa, un proti tā ir mākslinieku honorāri un citas lietas. Ir sevišķi, ja tu ved mākslinieks no ārzemēm, ir kaut kādas priekšapmaksas, un dažreiz tas ir līdz pēdējiem brīdim, tu nezini, viņš no lidmašīnas izkāps vai neizkāps. Ir bijuši gadījumi, kad neizkāpja. Vai es pārprotu kaut ko? Es tagad 3-5 vēl. Tu painam tādu gadījumu nav bijuši un ceru, ka nekad nebūs, bet nu, vismaz nedēļa pirms koncerta stresiņš ir baigais. Nu, tā kā ir. Pārzemju mākslinieki, nu, principā, gandrīz 90% gadījumu ir 100% priekšapmaksa visiem. Nu, teiksim, lai uzsākt biļešu tirdzniecību pārsvarā ir, teiksim, kaut 30% sākotnē, ja? Un tad jau nākot koncerta datumam, nu, viņi grib visu, ja? Jā, nu tā ir ar ārzemju māksliniekiem, tā ir, bet viņi jau arī, reti dzirdēts, ka viņi neatbraukt. Pirmkārt, viņi riskē savu reputāciju, jā. Un, protams, var jau kādu saslimt var jebkurš, jā, bet mums tā nav bijis, un mēs ceram arī nākotnē nebūs. Bet, nu jā, tas gadījums, ka, teiksim, tagad arī, kad Jenny Bergen 2 stundas kavē, un mans diktors viņu gaida lidostā, un viņa nav. Un nezinu, kur viņi ir, ko viņi būs, bet nu, tas viss vienkārši uz to, ka lidmašīna kavējās, kas tur atkal bija pa vēlu, viņi izbrauc, izlido, jā. Bet jā, nu, vienmēr ir nokāpuši, un es ceru, ka tā arī būs nākotnē, jo, jā. Kas ir tavs tāds, varbūt, rituāls, kad koncerts ir noticis, skatītāji ir aizgājuši apmierināti pēc koncerta, un, nezinu, tu uzkāp skatus un tā, fū, vai tu es nezinu, tur ko? Es tādās domājuši, nu nav. Godīgi, varbūt tās tagad pēc šitā vajadzēs izdomāt kaut kādu rituālu pateikt paldies. Bet, ja godīgi, nē, nu nav ko slēpt, jā. Atkal tāds. Beidzās. Jāgatavojas nākošais. Nē, zini, tagad bija Mondrus koncerts 8 gadu jubilējs piemiņai, bet jubilējs veltīšanai koncerts, jo piemiņa tad, kad cilvēks ir bet viņi vēl ir dzīvi skatībā. Laris Mondrusai veltīts koncerts ar latviešu māksliniekiem. Mēs sākumā cerējām, ka pati Mondrus kundze būs, bet mēs jau pusgadu iepriekš uzdājām, bet diemžēl veselība 8 gadi. Un tur bija tā, ka tie koncerti iet uz beigām, un tu prasi kādas tās noskaņas. Vienkārši noskaņa tāda, gribas vēl. Nu jā, nu, tās kopdziesmes, un es skatos zālē gribas, un man arī. Un neiet prom. Un neiet prom, nu jā, nu tāpēc, ka vienkārši nu, bija 3 koncerti, visas zāles bija pārdotas pilnībā, tad bija Rīga tāpat Vefs, un bija Ogres kultūras nams un Liepāja Latviešu biedrības nams. Tāpēc mēs arī 2. jūnijā organizēsim papildu koncertu sesijas Lielajā Vidzemes koncertu zālē. Es atkal iespraudzu reklālu. Kā producents, tu bez tā nevari. Tas ir tā kā viens noslēdzošais tiešām, jā. Un tu arī forši mākslinieki piedalās, kas izpilda Laris Mondrus dziesmas, jā, tikai savā tādā mērcītē. Ieva Sutugova, Andris Ērglis, Lorija Vuda. Ot, un iedomājies aizmirst pēdējo, tu uģis rodzi piedod uģis ātrumā, jā. Tad forši šeit mākslinieki izpildu visu zelta repertuāru Mondrus kundzes, jā. Mondrus kundze arī sveicina no Vācijas un parasti... Jā, jo viņi skatās noteikti, jā, sveicina. Jā, viņi gaida tagad mūsu ierakstu, lai samontētu no iPhone, mēs solējam nosūtīt. Tā kā visiem tiem nelabvēliem, kas saka, vai Mondrus kundze zin. Visi noslēgts līgums ir, un visi kārtībā. Jā. Jā. Tu arī sadarbojies ļoti īsi ar Latvijas šlagra kanālu filmējot dažādus koncertus, un arī ar Red TV vai arī attiecīgi. Kā tev tas ienāca prātā, jo daļu tā vecā Latvijas šlagra kanāla repertuāra, kas uz riņķi griezās, papildināja tieši tavēji koncerti, jo Latvijas televīzija un tāpat sirdziesma nepakam nedod savējos produktu šlagra kanālā. Jā, nu zini, te atkal jāsaka, tas viss ir pateicoties mūsu lielai sadarbībai ar Igoru Lingu, kas jau ilgst, nu, man šķiet vēl pirms tevis, ja tu saka, ka tevi 17 gadi, tad laikam ar Igoru esi pazīstams, nu, vairāk, 20 varbūt iespējams pat vēl vairāk. Un jā, nu viņš bija pirmais, kas vēl toreiz LNT, kam bija laikam pirmais vienīgais latviešu mūzikas raidījums, mūzikas pustuns saucās, un kur vienīgais raidījums, kur varēja stāstīt par latviešu mūziku, ja. Un tā mēs iepazināmies, tā mēs sadraudzējāmies, un nu jā, nu viņš palīdz ar reklāmiņu, es viņam dodu ierakstus,
Un kaut kā tā mūsu tā draudzība jau ilgst ilgus gadus. Jo man jau pašam ir svarīgi, lai tie visi koncerti, kas bijuši, paliek pa piemiņu. Ja? Un, teiksim, mēs arī ieliekam YouTube un iedodam Igaram. Vienkārši gribēsies arī pēc 5-10 gadiem vienkārši tādu. To apstīties. Vienkārši nu, tā, lai ir vienkārši priekš sevis, bet lai ne, vienkārši arī lai daudz cilvēku ieraug. Ja, jo tomēr ieguldīs viss liels darbs, visu horeogrāfiju, visi mākslinieki, reklāma gal galā. Nu, ir strādāts pie tā, lai tas palika pa piemiņu. Un pēc kam turēt zem pūra. Zini, tu tagad tā runā, un man ir ļoti žēl, ka mēs nenofilmējām VF kultūras pilī taisēt Latgulā pirmo koncertu. O, pilnīgi, nu, tas bija fantastisks koncerts. Jā, tur tiešām daļa tā arī radās tā ideja, kad taisīt Dzintaros, jo tiešām bija forši. Bet Dzintaros ir nofilmēts. Tā kā... Nu, bet es tur nebija. jā. Nu, taisīsim vēl noteikti. Tagad man tur skatīt. Dziedošā ģimene, Tihovsku ģimene, man tieši jautāja pēc taisīt Latgulē Dzintariem. Nu, ko tad, VFA, tagad ir Dzintari, nu, kur tālāk, Mežaparks? Es saku, nu, tālāk jau nav, kur augļi. Tā kā gaidīsim Mežaparkā. Nu, es tā ceru kaut kad. Potenciāli, jā. Jā. Jā, nu, mazlietiņu vēl paiet laiciņš, jā. Bet tad sāksim visus latgaliešu. Visus, jā, Mežaparks. Jā, un tiksim tādu festivālu, 11. No rītā līdz rītam nākamam 6. Nu, koncepts ir. 21. augustā Dzintaru koncerta zālē liels pasākums, arī viens no mākslinieku, tāds no liels mākslinieks, tāds mākslinieks ar tribūču šovu uzstāsies. Kas tas ir par pasākumu? Kāpēc tieši šie mākslinieki? Jo tu raidījumā minēji, ka tu esi šobrīd pievērsies reggaejam. Jā, jo redzi, varbūt tās, kāpēc es vienmēr, kāpēc varbūt tās tie visi zāles mani pārdots, man bieži prasa, kāpēc tu tā veicās. Es teikšu, ka varbūt tas ir tas, ka es baigi. Katru projektu, ko taisu, es baigi iedzinos viņā. Es baigi, teiksim, skatos vairākas dienas, meklēju internetā, klausos to programmu. Respektīvi ieeju tajā iekšā un tikai tad, ja man patīk, tad es arī to, nu tā kā, vieglāk ir pārdot, ja tev pašam patīk. No, es domāju, man būtu grūti, teiksim, uztaisīt kaut ko tādu, kas man vispār nepatīk un pārdot, jo es vienkārši ticu tam. Un bija tā, kad es Baba Marim iznākusi jauna filma One Love, tagad visos kinoteatros, ja. Es zināju, protams, tās visas Baba Marim dziesmas, nu tās ir visi, man nav krāja, tur jamming un tā tālāk. Bet es nezināju to dzīves stāstu Baba Marim. Un pēc šīs filmas, ja, es vienkārši sapratu, tas ir... Nu, tas ir kaut kas ir atstājis. Tas, ka viņš ir atstājis savu neizrakstāmu pēdu vispār pasaules muzikā, tas jau ir skaidrs, ja. Bet es nezināju, ka viņš ir nomiris no vēža, ja, un ka viņš ir skatuvis to izdarījis. Un jā, nu, pēc šīs filmas mēs vienkārši meklējām iespēju un atradām tādu iespēju. Mēs uzaicinājām oficiālos Bob Marley tribūtu šo dalībniekus, tur būs vesel 9 cilvēki. Es neteikšu, no kuras valsts, jo laikam tas būs konkurss jautājums, ka vajadz dabūt biļetītes, jā. Bet tātad, jā, 9 mākslinieki, 2 stundu garā programmā, 21. augustā, Dzintaru koncerta zālē, visas Bob Marley, nu, superhīti, jā. Atnāks, ja tie došu biļetītes? Nē, es tikai gribēju prasīt, vai tur būs arī marihuana vai kaut kas tāds, ko pie IES visiem jāuzpipē. Es domāju, mēs ievērosim Latvijas Republikas likumdošanu. Tik līdz kaut kas mainīsies, mēs par to informēsim. No jūras palaist kaut kur vēdzi, dotajā mirklī arī māksliniekiem gan jau piekodināsim, kad ir... valstis, kurās tas nav atļaut. Gan jau viņi pasvietīsies līdz viesnīcai. Jā. Bet tas tiešām būs nu, iespēja. Un kā es jau minēju, kāpēc es tagad par reggae tik daudz zinu, es tiešām klausos reggae pēdējās dienas padziļināti. Ja? Un tāpēc saku, tur tiešām arī parādās dažādas novitātes. Un nestāv, nekas nestāv uz vietas. Tas bija atgriežoties pie tās sarunas, ko tu prasīji par tiem mūzikas stiliem. Jā, šis būs tāds iespaidīgs šovs, 2 stundas, 21. augusts, Dzintari. Dargie skatītāji, un tie, kas grib 21. augustā doties uz Bob Marley, attiecīgi tur būtu šovu Dzintara koncerta zālē, un baudīt labākās Bob Marley dziesmas, jautājums jums ir, no kuras valsts brauks mākslinieki, attiecīgi, no kuras valsts ieradīsies šis tribute show, ko varēs redzēt 21. augustā Dzintaru koncertā. Pareizo atbildi rakstiet iekšā komentārā zem dzīvajām sarunām ar Mārtiņu mums un laimīgi iegūs 2 biļetes uz šo koncertu 21. augustā. Jā, nu tie, kas, teiksim, nepaļaujās uz laimi, tie var vienkārši uzreiz iet www.biļešuservis.lv un vienkārši nopirkt. Tas ir nelabojums vienkārši, ja. Nē, bet to var izdarīt. Tas ir vienkārši nelabojums, ja. Un paldies mūsu sports! jā, nu tā. Nē, bet tas ir pareizi. Tas ir pareizi un jāizmanto ir pareizi iespējas dotās.
Gribu tev teikt lielu paldies, ka tu atradi laiku atnākt. Mm-hmm. Paldies arī jums. Noteikti ar tevi tiksimies kādās koncertu reklāmēs, jo ik pa laikam to arī mums dod iespēju izspēlēt biļetes uz koncertiem. Jā, mums noteikti, skatītājiem. Noteikti, un tas arī mums ir ļoti patīkami skatītājiem. Lai tev pilna zāles, lai nav nekādas dīkstavas un lockdowni un visas pārējais. Nu, tā tikai uz priekšu. Un nobeigumā kamerā varbūt vēl kaut kas, ko tu gribi pateikt. Jā, nu, zinu, kamerā, ko tu jā, kamerā, tad es vienkārši atgādinu, lai neaizmirstu 2. jūnijā CESIS Vidzemes koncerts zāle Larisa Mondras 80, labākais koncerts. Biļets biļetšerif.lv un 21. augustā Bobs Marlijs Dzintars koncerts zālē. 20. oktobrī VFA laid back, bet nu to vēl nereklamē. Labi, liels paldies, ka atradi atnākt uz Rainiem. Paldies, Kasper, liels tev. Dargais skatītāji, nu lūk, paldies sponsori. Bet mēs jau tiksimies ar jums kādā no nākšajiem dzīvēm sarunām, lai mūzika sirdī un atcerieties, ka 21. augustā zāli līdzi neņemam. Uz redzēšanos. Šī pasaule, kā durvis vaļā, mēs visi stāvam caur vējos, un jūra nevienādi saļā, tik viegla aiziet. Mākoņos es esmu mīlējis šo dienu, es esmu mīlējis šo dienu, es esmu nevajag man vairs